Ilūkstes novads ir forša savām pilsētām Subati un Ilūksti. Ir tīpaši Ilūkstes pilsētā, kur ir gan skolas, gan pirmskolas izglītības iestādes, gan interešu izglītība, mākslas skola, sporta skola, sporta kompleks ar baseinu un kolosālu stadionu, kur ģimenes ar bērniem var augt mierīgā dabā, tīrā gaisā Ilūkstē. Skaista daba. Atgriezties var. Rudenī īpaši pilsklāns Sigaldiņa aicinam. Tad vēl uz vīnam Paula Subatnieka dzimtajā mājā. Tur ir ļoti forša, kā saka, muzeja vadītāja un skaistas ekskursijas viņa vada. Subati ar savu vēsturisko centru. Ļoti interesanta vieta. Eglaine ar stenderu. Vispār ar cilvēkiem. Ilūkstes novads ir ļoti skaistā vietā. Ir gleiznaina mums unikāla daba. Tikko pat jūs redzat, te ir dabas līgums Pilskalnes Siguldiņa, kurā brauc turisti no Daugavpils, no Latgales, brauc turisti no visas Latvijas un arī no citām vietām. Īpaši ir arī atsaucīgi cilvēki, kas šeit dzīvo novadā. Un ir unikāla iespēja jauniešiem gados dažādo vecumā ir iespēja sportot pie mums. Arī izglītības iespējas pie mums ir skolas un profesionālā vidusskola. Mums ir iespēja šeit mācīties, dzīvot un arī attīstīties. Tā Ilūkstes novads ir īpaši ar to, ka šeit īstenībā ir manas dzimtās mājas un šeit dzīvo arī mana ģimene. Ilūkstes novads ir piemērots jaunām ģimenēm ar bērniem, jo šeit ir viss, ko vien var vēlēties, sākot ar pirmskolas izglītību un interešu izglītību un dažādas aktivitātes. Tā kā novads attīstās, viss notiek, tas jau arī ir galvenais. Ilūkstes novads man ir īpašs ar to, ka es esmu uzaugusi, pavadījusi bērnību, arī gandrīz absolvējusi vidusskolu. Vispār Ilūkstes novadā ir ļoti daudz iespēju. Šeit var apmeklēt Ilūkstes novada jauniešu centru, tur var piedalīties dažādās aktivitātēs, šeit var arī būt kā jauniešu domas dalībnieks. Var nodarboties viegli atlētiku, mums ir pašiem savus baseins, kuros skolēni var stundās to apmeklēt un arī atpusstundām. Un arī var skolās tautas dejas dejot. Un mēs piemēram abas ar Elonu, jau kopš bērnu dārzes dejojam deju kolektīvu Anci. Un mēs rīt pārstāvam Sēliju Rīgā gaismas pilī.